Valmierē pievienotā 118 hektārus liela Beverīnas nova teritorija ir viens no iemesliem jauna pilsētas teritorijas plānojuma izstrādei. Vēl viens – valstī arī mainījušies normatīvie akti, kas attiecas uz teritorijas plānošanu. Tā kā ievērojums izmaiņas nav, dzīvojumās un publiskās apbūves teritorijas pamatā saglabājas pašreizējās, arī citām izmantošanas veids nemainīgs. Uz publiskās apspriešanas sanāksmi ieradās vien pašvaldības struktūra vienību un uzņēmumu pārstāvi. Tā kā veikts arī pilsētas teritorijas plānojuma vides pārskats, viens no jautājumiem, kas tika apspriests, vai radušies kādi papildus ierobežojumi pilsētai pievienotajā teritorijā, kur paredzēts veidot industriālo parku. Tā teritorijā atrodas neliela platība boreālais mežs, kurā savukārt neatkarīgs ornitofauna un biotopa eksperts atklājas. Tā ir dzīves vieta trīs Eiropā aizsargājumām dzeņveidīgo putnu sugām – trīs pirkstu dzenim, vakarlēpim un melnajai dzilnai. Tālāk nolemts konkrēto meža platību saglabāt neskartu un rūpniecisko darbību izvērst ap to. Vides pārskata izstrādātāji norāda, līdz ar to aizsargājumie putni apdraudāti nav. Es domāju, ka nē, jo arī patreiz jau nav jau tā, ka tas mežs ir pilnīgi neskars, tur jau arī notiek šī saimnieciskā darbība, meža darbi, un plus arī vēl tas, kad ir dzelzceļš, pa kur arī ir gan transporta kravas, gan pasažieri, ja tam putniņam tagad nav traucējis, nu tad iespējams, ja būs tāda aktīva būvniecība uzreiz visā teritorijā, bet nevis, ka pakāpenes teritorija attīstīsies, iespējams jau, kad šis putns pats aizlidos uz citu vietiņu, kur būs varbūt klusāks. Nu, ka tieši varbūt šis troksnis un tās skaļums viņam traucēs, bet tieši no tādas dzīvotnes viņam tā ļoti labvēlīga teritorija, šie vecie meža koki tieši tā dzīvotnē, viņam viņa ļoti labvēlīga. Tā kā rūpniecisko abūvi paredzēts veikt pakāpeniski, putnus tas varētu traucēt nedaudz, taču neatkarīgi no tā vai savu dzīves vietu viņi izvēlēsies mainīt, boreālais mežs, kas ar katru gadu paliek arvien vērtīgāks, tiks saglabāts. Aizsargājumā dabas teritorija ar likumā noteikto aizsargu josli ir aptuveni 7 hektārus liela. Par tik tad arī varētu samazināties rūpnieciskās abūves platība plānotajā industriālā parka teritorijā. Kopumā no 118 hektāriem tā izveidē bija paredzēti 65. Sanāksmes laikā pārnāt arī citi pašvaldības struktūru vienībām un uzņēmumiem aktuāli jautājumi par pilsētas teritorijas plānojumu un tajā noteiktiem ierobežojumiem. Ņemot vērā visus ieteikumus, pēc sabiedriskās apspriešanas termiņa beigām, kas ir 19. Septembris, pašvaldība tos izvērtēs un izstrādās teritorijas plānojuma otro redakciju. Līdz tam aizvien savus priekšlikumus var izteikt arī iedzīvotāji. Tie, kas ir palaiduši garām, tie vēl varēs iesniegt līdz brīdim, kā man mēs šo redakciju pilnveidosim. Jo mēs arī iesniegumus izskatījām visus priekšlikumus un iesniegumus, kas tika iesniegti līdz teritorijas plānojuma izstrādes uzsākšanai. Tā kā mēs visus iesniegumus ņemam vērā, visus izvērtējam, mēs nevaram vienīgais ņemt vērā tajā brīdī, kad jau ir pieņemts domas lēmums. Pašvaldībā atgādina, teritorijas plānojums ir nozīmīgs ilgtermiņa pilsētas attīstības plānošanas dokuments, kurā noteiktas dažādas prasības – teritorijas izmantošanai un apbūvei. Visa informācija par to pieejama gan pašvaldības ēkā, apmeklētāju pieņemšanas centrā, gan arī pašvaldības mājaslapā, sadaļā attīstība teritorijas plānojums, kā arī ģeoportālā geolatvija.lv.